Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 24. Nodaļā no 13. Līdz 35. Pantam. Divi no mācekļiem tajā pašā dienā devās ceļā uz Emausu, ciemu, kas atradās 60 stadiju attālumā no Jeruzālemes. Viņi pārunāja visu, kas bija noticis. Un viņiem runājot un spriežot, pats Jēzus pienāca un gāja kopā ar viņiem. Bet to acīm nebija ļauts viņu pazīt. Un viņš tiem sacīja, par ko jūs te iedami spriežat savā starpā. Viņi noskumuši apstājās, un viens no viņiem, vārdā Kleops, atbildēja, tu esi vienīgais, kas Jeruzālemē būdams, nezini, kas šajās dienās tur noticis. Viņš jautāja, kas tad? Un tie viņam sacīja, tas, kas notika ar Jēzu, nāceriet, vīru, kas bija pravietis, varens darbos un vārdos, Dieva un visu ļaužu priekšā, kā virspriesteri un mūsu vadoņi viņu nodeva, lai notiesātu uz nāvi, un kā viņu piesita krustā. Bet mēs cerējām, ka viņš ir tas, kas izglābs Izraēlu. Un nu jau ir trešā diena, kopš tas viss noticis. Mūs pārsteidz arī dažas sievietes no mūsu vidus, kas rīta agrumā bija aizgājušas pie kapa un neatrada viņa miesas. Viņas pārnāca un stāstīja mums, ka redzējuši eņģeļu parādību un tie sacījuši, ka viņš ir dzīvs. Tad daži no mūsējiem aizgāja pie kapa un atrada visu tā, kā sievietes bija sacījušas, bet viņu pašu tie neredzēja. Un viņš tiem sacīja, ak jūs nesaprātīgie un sirdī kūtrie ticēt visam, ko runājuši pravieši, vai Kristum tā nevajadzēja ciest un ieiet savā godībā? Un iesākdams no Mozus un visiem praviešiem, viņš tiem izskaidroja, kas visos rakstos sacīts par viņu. Viņi jau bija nonākuši pie tā ciema, kur devās, un Jēzus izlikās it kā ietu tālāk, bet tie viņu sāka pierunāt, paliec pie mums, jo tuvojas vakars un diena jau galā. Un viņš iegāja, lai paliktu kopā ar tiem. Kad viņš apsēdās ar tiem pie galda, viņš ņēma maizi, to svētīja un pārlauzis deva tiem. Tad viņu acis atvērās, un tie viņu pazina, bet viņš tiem kļuva neredzams. Un viņi sacīja viens otram, vai mūsu sirds nedega, kad viņš ar mums runāja, rakstus izskaidrodams. Tajā pašā stundā viņi piecēlušies griezās atpakaļ uz Jeruzālemi un atrada tur sapulcējušos tos 11. Un citus kopā ar tiem, un viņi sacīja, kungs patiesi ir augšām cēlies un parādījies Simanim, un viņi izstāstīja, kas notika ceļā, un kā tie viņu pazina, kad viņš lauza maizi. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un prātus, iepratim Taviem vārdiem. Jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šis ir stāsts par cilvēkiem ceļā. Savā ziņā tas ir stāsts par mums visiem. Jo mēs visi tādi esam. Tieši šāda pašizpratne pēdējo gadu laikā ir izveidojusies arī mūsu draudzē, vismaz mācītāju un draudzes padomes vidū, ka mēs esam cilvēki ceļā. Un baznīca, draudze, ir domāta, paredzēta tieši tādiem cilvēkiem. Cilvēkiem ceļā. Šāds skatījums gan nav nekas jauns vai neparasts.
Tā uz cilvēka būtību raudzījās arī evaņģēlists Lūka. Tieši ceļa motīvs caurstrāvo visu viņa vēstījumu par Jēzus dzīvi, nāvi un augšāmcelšanos. Kā to norāda amerikāņu teologs Artūrs Džasts, kura komentārs par Lūkas evaņģēliju pirms kādiem gadiem tika izdots arī latviešu valodā, Lūkas evaņģēlijs ir stāstījums par Jēzus ceļojumu no debesīm uz zemi un atpakaļ uz debesīm. Ceļā Jēzus stāsta mācekļiem par sevi un Dieva valstību, izmantojot šo laiku katehēzei, lai palīdzētu mācekļiem izprast viņu kristību, viņu sūtību un Jēzus paša nemainīgo kopību ar tiem svētajā vakarēdienā. Nemaz neliekas pārsteidzoši, ka viens no pirmajiem kristīgās ticības nosaukumiem bija ceļš. Ceļā atrodas ne tikai Jēzus, uz viņu vienmēr noraugās ļaudis, pūļi, mācekļi, apustuļi, kuri arī atrodas kustībā. Tie vai nu virzās paši, vai tiek virzīti no neticības uz ticību, no intereses par Jēzu uz kristību, dalību vakarēdienā un pilnīgu komuniju ar Kristu debesu valstībā. Tik tālu Artūrs Džasts. Bet kā jau to savulaik norādīja pasaules slavenais reliģiju pētnieks Mirč Eliāde, cilvēkam ir raksturīgi savus eksistenciālos meklējumus izteikt un izdzīvot dažādu simbolu un rituālu veidā. Atkārtojotos atkal un atkal, cilvēks mēģina atrast savu vietu pasaulē. Mēģina saprast sevi un savas attiecības ar visu, kas apkārt. Ar līdzcilvēkiem, pasauli, Dievu. Un varbūt tādēļ nav nemaz tik neparasti, ka jaunās derības stāsts par mācekļiem uz Emausa ceļa vienlaikus savā ziņā atgādina dievkalpojuma aprakstu. Vai drīzāk varbūt varētu sacīt, kristīgajā baznīcā tieši dievkalpojums cilvēka ikdienā kļūs par to konkrēto laiku un vietu, kur atkal un atkal tiks izdzīvota pirmo mācekļu sastapšanās ar augšām celto Kristu. Joprojām, arī šeit, arī šobrīd, aizvien katrā dievkalpojumā. Zīmīgi, ka Emaus atradās tik tuvu Jeruzālamei, ka ceļš turp atpakaļ atkarībā no cilvēka pārvietošanās ātruma, protams, aizņēma apmēram pusotru stundu, pusotru divas stundas. Ceļš nebūt ne pārāk tāls un tajā pavadītais laiks nebūt netik ilgs, un varētu domāt, vai tik īsā laikā cilvēka dzīvē vispār var notikt kaut kas patiesi nozīmīgs? Vai arī mūsdienās cilvēki varētu spriest tieši otrādi? Pusotru, divas stundas nosēdēt dievkalpojumā? Ko tik visu daudz būtiskāku es pa to laiku varētu paspēt izdarīt savā dzīvē? Es esmu dzirdējis tādus apgalvojumus. Taču šajā gadījumā svarīgs nav nedz attālums, nedz ilgums. Svarīgs ir saturs un mūsu attieksme pret notiekošo. Un pirmkārt jau tas, ka vispār uzdrīkstamies apzināties sevi kā cilvēkus ceļā. Ka nebaidāmies atzīt, jā, mūsu dzīve ir nemitīga kustība un pārmaiņas. Un tas, kā redzam un saprotam lietas šobrīd, ir tikai pagaidu stāvoklis. Jeb apustuļu Pāvila vārdiem runājot, nepilnīga ir mūsu izpratne un nepilnīga ir mūsu pravietošana. Mēs tagad redzam neskaidri, kā raudzīdamies atspulgā. Un iedomājieties to raksta cilvēks,
kurš kā pats apgalvoja, esot piedzīvojis tādas atklāsmes, kuras cilvēku vārdi nemaz nespēja izteikt. Ko tad lai sakām mēs, pārējie? Un droši vien labākais, ko mēs varam darīt, ir atzīt, ka ceļš, kas mūsu priekšā, patiesībā vēl ir ilgs un tāls. Un tāpēc iknedēļas praktizēšanās šajā ceļā būtu vien pašsaprotama nepieciešamība. Līdz ar to būtu vērts noskaidrot, kas tad īsti notika uz Emausas ceļa un kas tieši mums būtu jāņem vērā, ejot savu garīgās izaugsmas ceļu. Kā mēs to redzam, pirmkārt evaņģēlists Lūka uzsver, ka šie divi mācekļi pārrunāja visu, kas bija noticis. Citiem vārdiem, viņiem nebija vienalga. Viņiem bija svarīgi saprast aizvadīto dienu notikumus. Kā tas gadījās, ka Jēzus tika piesists krustā? Kā tas gadījās, ka mēs to zinājām un neko nedarījām? Cik lielā mērā tas, kas notiek mūsu dzīvēs, ir kādu daudz lielāku, daudz pārāku spēku rezultāts? Un cik daudz mēs tomēr paši varam kaut kā savu dzīvi lemt, ietekmēt un tajā kaut ko spriest? Kur visā tajā, kas notiek, ir Dieva prāts, un kur tikai cilvēku pašu kādas iegribas un ambīcijas? Viņiem bija svarīgi to saprast. Kā mēs zinām, droši vien paši no savas pieredzes, cilvēku sarunām ir dažādi līmeņi. Viens ir tas līmenis, atcerties, kuru Jēzus piemin kalnas prediķī. Ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā? Nu, protams, var šim līmenim piešķirt tādu eksistenciālu raksturu un veltīt tam visu savu laiku un spēku. Bet nekur tālāk par tādu čīkstēšanu un zudīšanos mēs tādā gadījumā netiksim. Taču cilvēka dzīvei ir arī citi līmeņi. Daudz dziļāki, augstāki, būtiskāki. Jēzus turpat kalnas prediķī retoriski jautā, vai tad dzīvība nav vērtāka kā barība un miesa kā drēbes? Tur būtu svarīgi pamanīt tādu vārdu spēli. Vārds psihē, kas tiek tulkots kā dzīvība, nozīmē arī dvēseli. Savukārt jēdziens miesa, jēdziens soma, kas tiek iztulkots kā miesa, apzīmē arī cilvēku visā viņa veselumā, cilvēku kā personu. Tikpat labi, Jēzus varētu jautāt, vai tad jūsu dvēsele nav svarīgāka par ēdienu un cilvēka personība par drēbēm, ko tas velk mugurā. Tieciet beidzot skaidrībā, kas tad ir īsti jūsu dzīves prioritātes. Tad lūk, mācekļi uz Emausas ceļa nerunā par to, ko aizvadītajās svētku dienās Jeruzalemē bija smalku ēduši, dzēruši, kādus smalkus tērpus nopētījuši, svētceļnieku vidū. Tajā ceļā viņi runā par būtisko. Par Kristu, par viņa nāvi, par viņa dzīvi. Droši vien runā par to, ko nozīmē būt cilvēkam. Ar kādām visādām robežām, izaicinājumiem, spēkiem un pretspēkiem cilvēkam ir jārēķinās. Droši vien runā par to, ko nozīmē ticēt Dievam. Cik tālu viņam var uzticēties un kā vispār jāsaprot viņa griba pie cilvēkiem un šīs pasaules. Droši vien runā arī par to, kā dzīvot tālāk, pēc visa, kas notika ar Kristu. Kā tikt galā ar savu vilšanos, vainas sajūtu, dusmām, neziņu, bailēm. Citiem vārdiem. Garīgais ceļš mūsu dzīvē sākas tad,
kad beidzot sākam domāt un runāt par būtisko, par eksistenciālo. Ja mūsos ir jautājumi un pārdomas par būtisko, dievkalpojums beidzot var sākties. Un tikai tad tas sāks priekš mums pa īstam. Un viņiem runājot un spriežot, pats Jēzus pienāca un gāja kopā ar viņiem, bet to acīm nebija ļauts viņu pazīt. Reiz Jēzus mācekļiem sacīja, ka tur, kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur arī es esmu viņu vidū. Bet ko nozīmē sapulcēties Jēzus vārdā? Kādos gadījumos mēs varam sacīt, ka Jēzus patiešām ir mūsu vidū? Vai Jēzus klātbūtni nodrošina kāda tehniska formula, kuru mēs bieži vien lietojam, piemēram, savās lūkšanās, pie sevis teiktā, beigās piebilstot Jēzus vārdā? Vai Jēzus klātbūtni, piemēram, nodrošina automātiski tādu cilvēku sapulcēšanās, kuri paši sevi uzskata par viņa sekotājiem? Nē. Ne formulas, ne formāli amati vai statusi, nenodrošina Kristus gara klātbūtni. Zīmīgi, ka Jēzus apgalvojums par pulcēšanos viņa vārdā noslēdz tādu garāku fragmentu Mateja evaņģēlijā, kurā Jēzus runā par pazemību, par vājāko un neaizsargātāko neapgrēcināšanu un par to, ka debesu Tēva prāts ir cilvēku glābšana un cik ļoti mums ir jābūt uzmanīgiem, izsakot spriedumus par līdzcilvēkiem. No tā mēs varam secināt, ka Kristus nebūs klātesošs visur tur un tad, kad sanākušie iedomāsies viņa vārdā paaugstināt sevi, atstumt, nosodīt citus, sevi pozicionēt kā pārākus. Tur Kristus nebūs klāt. Bet viņš vienmēr būs starp cilvēkiem, kas godprātīgi meklēs savu vietu šai pasaulē, kas vēlēsies saprast savas un Dieva attiecības, kas cenšas aptvert Kristus dzīves un nāves nozīmi savā dzīvē. Tur viņš nāks viņiem līdzi, tur viņš pievienosies viņu pārdomām un meklējumiem. Taču tas nebūt nenotiek neviegli, nevienkārši. Vai runa būtu par dievkalpojumu vai dzīves ceļu kopumā. Jo mūsu acīm tik bieži nav ļauts redzēt, pamanīt, atpazīt Kristus klātbūtni. Ir tik daudz dažādu spēku, kuri labprāt vēlas, lai mēs turpinātu būt akli, kurli un paralizēti. Nespējīgi just, apzināties, piedzīvot Dieva mīlestības labvēlīgo tuvumu. Ziniet, mēs esam akli, jo esam pārāk aizņemti, pārņemti ar savām iekšējām cīņām, iekārēm, bailēm, nedrošībām. Esam ar to pārņemti. Un tas viss kļūst par tādu kā filtru, kā tādu slāni, kas neļauj ieraudzīt to vienkāršo patiesību. Ka ik reiz, kad domājam un runājam par patiešām būtisko, Kristus nemanot nostājas mums blakus. Citiem vārdiem, ja vien dievkalpojumā spējam būt patiesi, autentiski, atvērti. Ja vien gribam saņemt godīgas atbildes uz savas dzīves un ticības eksistenciāliem jautājumiem, Kristus ienāk mūsu vidū, lai ar savu pašu klātbūtni mums palīdzētu beidzot saprast rakstus,
caur savas klātbūtnes prizmu, palīdzētu ieraudzīt, atklāt dzīvi tādu, kāda tā ir. Un tad mūsu sirdīs kaut kas sakustēsies. Mēs sajutīsim kādu mīlestības pieskārienu. Mēs sajutīsim kādu vilkmi. Mūsu dzīve kaut nedaudz iegūs kādu jaunu skaidrību, kādu jaunu perspektīvu. Kaut nedaudz. Un tā no reizes uz reizi, no viena dievkalpojuma uz nākamo, no viena ceļa posma uz nākamo. Šajā visnotaļ grūtajā, sarežģītajā un diezgan ilgajā garīgās izaugsmas ceļā ir nepieciešams ne tikai iedrošinājums, bet arī stiprinājums. Tādēļ Kristus klātbūtne dievkalpojumā izpaužas ne tikai pasludinātajā un sadzirdētajā vārdā, ne tikai tajā, ka viņš skaidro rakstus, bet Kristus klātbūtne izpaužas arī pasniegtajā un saņemtajā sakramentā, vakarēdienā. Un tā ir Lūkas evaņģēlija aprakstītā ceļa kulminācija. Kopība vienam ar otru, kopība ar Kristu pie viena galda. Tas ir brīdis, kad Jēzus ienāk, lai paliktu. Viņš ņēma maizi, to svētīja un pārlauzis deva tiem. Tad viņu acis atvērās, un tie viņu pazina, bet viņš tiem kļuva neredzams. Iedomājieties, tāda ir Kristus savādā klātbūtne. Brīdī, kad beidzot sajūtam Dieva mīlestības labvēlīgo tuvumu, mūsu acis atveras, lai mēs ieraudzītu viens otru. Šeit esam tikai mēs paši. Un tā īpašā gaisotne. Tas mirklis. Mīlestības, pieņemšanas, paļaušanās, cerības, gaisotne. Kas liecina, ka tomēr arī augšām celtais Kristus tepat vien ir. Neredzams, bet nojaušams. Jā, arī šodien vēl mirklis, un Emaus ceļš kārtējo reizi būs nostaigāts. Būs jāgriežas atpakaļ uz Jeruzālemi, atpakaļ dzīvē, burzmā, ikdienā, lai pēc kāda laika no jauna dotos šajā īpašajā ceļā. Dzīves jēgas, Dieva tuvuma, mīlestības pieredzes, iedrošinājuma un stiprinājuma meklējumos. Un tā atkal un atkal un atkal. Un skat, pats Jēzus pienāca un gāja kopā ar viņiem. Āmen.